Aizvadītajā trešdienā zemkopības ministrijā bija jātiekas Latvijas valsts mežu kapitāla daļu turētājiem un uzņēmuma padomei. Taču uz tikšanos ieradās tikai padomes priekšsēdētājs Edmunds Bezgis. Šobrīd palicis tikai kapteins, jo attiecīgi ir saņemti pārējo padomes locekļu attiecīgi lūgumu atstādināties, jo attiecīgi viņi bija tā lēmuši. Vai jūs skatījumā uz jūsu kolēģiem padomē tika izdarīts politisks vai cita veida spiediens? Man nav tādas informācijas. Dienu vēlāk no amata aizgāja arī Bēskis. Līdšinējo Latvijas valsts mežu padomi atrada konkursā pirms pusotra gada. Tolaik zemkopības ministriju vadīja Kaspars Gerhards no Nacionālās apvienības. Rezonansi izraisīja gan fakts, ka pie darba padomē tika Rinalds Mūciņš, kuram ikdienā jātiek galā ar gana sarežģīto Stradiņa slimnīcas vadīšanu, gan tas, ka padomē strādās Aivars Tauriņš, kurš pirms tam zaudēja darbu Rīgas mežos un par viņa vadīšanas laikā notikušo, uzsākti vairāki krimināli procesi. Pārējie divi padomes locekļi bija no satiksmes nozares nākušais Kaspars Ozoliņš, kā arī Edmunds Bezgis, kura karjerā velkamas paralēles ar Gerharda pārvaldītajām sfērām. Pirms pusotras nedēļas pirmais par aiziešanu paziņoja Ozoliņš. Šāda veida procesi, ka mainoties politiskai virsvadībai, mainās arī valdes un padomes, arī man nav pieņemama. Tas varbūt arī zināmā mērā ir signāls. Tad jums bija signāls no zemkopības ministrijas politiskās vadības par to, ka jūsu laiks ir iztecējis? Nē, man tāda signāla nebija, bet katrā ziņā mums pietiekoši apkārt ir daudz citu signālu, kas ir citās kapitāla sabiedrībās, kas uzskatāmi demonstrē, ka attiecīgi valžu un padomu locekļi tiek nomainīti vienlaicīgi ar politiskās varas maiņu. Un šajā gadījumā, arī manā gadījumā, es noteikti nevēlētos, ka tas tā notiek. Ozoliņš iepriekš sarunā ar kapitāla daļu turētāju Raivu Kronbergu jau bija pieļāvis, ka varētu amatu atstāt. Tādēļ Kronbergam šis solis nav bijis negaidīts. Pārējo aiziešana gan. Tas mans personīgais viedoklis, kad, ja pilsētā runā, kā mēs visi zinām, kad tiek veidoti sāraksti, kaut kas tam līdzīgs, neviens nevēlās, ka viņus atstata. Un, protams, kad šiem padomes locekļiem ir arī savi tiešie pienākumi, kurus viņi veic, un šis padomes darbs viņiem ir kā, nu, tā kā papildus darbs vai papildu pienākumu, ko viņi ir ieguvuši caur šo konkursu. Viena pozīcija jau bija vakanta, bet līdz ar Ozoliņa aiziešanu padome jau bija uz kvoruma robežas. Tādēļ jau tobrīd sāka meklēt pretendentus vakanču aizpildīšanai uz laiku. Zemkopības ministrs noliedz, ka būtu pamats bažām par politiski ietekmētas pagaidu padomes izveidi. Manuprāt, mums tas, kas mums noteikti jāizdara, ir jāizvairās no kādām iespējamībām, ka atsevišķi uzņēmēji grupas, kā saka, virz valsts mežu savā sautīgās, nevis valsts interesēs, tieši tik vienkārši. Jums ir aizdomas par to, ka tas notiek vai varētu notikt? Man ir sajūta, ka Latvijas valsts mežu reputācija šajā virzienā ir iedragāta, un tā ir jāatjauno. Valsts mežu padomes aiziešana sakrīt ne tikai ar politiskās vadības maiņu. Uzņēmums pēc prokurora brīdinājuma sācis auditēt ilgtermiņa mežstrādes līgumus. Izskanējušas arī aizdomas par to, ka esošajai valdei mēdz būt problēmas ar lēmumu pieņemšanu. Tā strādā 4 neparedzēto 5 cilvēku sastāvā, turklāt atšķirībā no iepriekšējās valdes priekšsēdētāja balsī vairs nav izšķirošās ietekmes. Es arī dzirdēju dažādas versijas, tāpēc es noteikti, kad iepazīšos ar tiem jautājumiem, kas tiek izskatīti valdē, un tur, kur ir tie lēmumi, kā tad viņas sadalās, un kurš tad ir par ko balsojas, kāpēc nonāk pie nekonsensusa un nevar tikt uz priekšu ar kaut kādu lēmumu, vai var ietekmēt ar šo balsu un izšķiršanos. Arī šo valdi pērnvasara apstiprināja tikko aizgājusī padome. Tās izvēle izsauca pamatīgu viedokļu vētru apšaubot pretendentu atlases procesu un bažījoties par vairāku valdes locekļu reputāciju, tai skaitā par iespējamu saistību ar būvniecības karteli. Galu galā tika lūgts neatkarīgs izvērtējums gan par pašas padomes, gan arī uzņēmuma valdes atlasi. Likuma pārkāpumus nesaskatīja, tomēr secinājumos pieļauts, ka bijušas atkāpes no rekomendētām vadlīnijām, kā arī rīcība, kas ietekmējusi amatu konkursu rezultātus. Turklāt ievērota tendence, ka neatkarīgo konkursa komisijas locekļu vērtējums atšķīries no tiem, kuri bijuši pakļautās attiecībās. Dot lielāku lomu neatkarīgiem komisijas locekļiem,
Tas ir viens no korporatīvās pārvaldības ekspertu ieteikumiem. Tad aicinam šos ārējos ekspertus no dažādām nozarēm, jo nepieciešams nozaru zināšanas, kur uzņēmums strādā, ir nepieciešams pārvaldības, tiksim, stratēģija, finanšu kompetence, lai novērtātu šos kandidātus, tad ejam uz šo, ka nominācijas komisijas locekļu vairākums. Otrs ir šie vienprātīgie lēmumi, un tas ir jautājums, ko mēs esam iesnieguši premjeram, kā priekšlikums vai tāds no plāksteris likumdošanā šobrīd, kā var uzlabot atlases procesu. Bet līdz tam uzņēmumu vadīs pagaidu padome, ko meklē Zemkopības ministrijas vadība. Valsts mežu pagaidu padomē būs meža pētīšanas stacijas vadītājs Mārtiņš Līdums, kurš strādājas dažādās ar mežu nozaru saistītās iestādēs un uzņēmumos, Edvins Zakovics, kurš iepriekš ilgstoši bijis uzņēmuma valdē, arī Mārtiņš Gaigals, kurš agrāk bija uzņēmuma padomē, kā arī Turības uzņēmē darbības fakultātes dekāna Zane Driņķe un Ārlietu ministrijas publisko iepirkumu nodaļas vadītājs Sintija Ķikste. Vairāki avoti de facto norādīja, ka kandidātu meklēšanā iesaistījusies ministra padomniece meža nozares jautājumos, padoms prasīts arī meža īpašnieku biedrībai.